Cēsīs pulcējušies Latvijas un diasporu kori diriģenti, lai kopīgi izdziedātu pašu diriģentu izvēlētu kordziesmu izlasi. To vidū ir Emīla Melngaiļa, Imanda Kalniņa, Jura Karlsone, Jāzepa Mediņa, Pētera Vaska, Jāzepa Fitola un citu komponistu mūzika. Savukārt par galvenajiem diriģentiem izvēlēti Kaspars Ādamsons, Aira Birziņa, Mārtiņš Klišāns, Sigvards Kļava un Ince Teterovskis. Diriģenti vienmēr ir gribējuši dziedāt, un viņi vienmēr ir dziedājuši. Ne tikai viņi māca, bet arī ļoti daudz ir daudzos koros dzied arī tagad. Un tā jau ir tā lieliskā iespēja pašam savu balsi izkustināt. Tas kaut kādā veidā attīra mūsu kā diriģentus. Es domāju, ka tas mūs arī savā veidā stiprina un spēcina, jo mēs redzam, ka mēs neesam vieni, ka mūs ir gana daudz. Mēs tā ir tādā laime būt kopā ar kolēģiem un dziedāt, labi dziedāt, labā saskaņā un labā vadībā tā, to, ko varbūt ar, pats ar savu kori tu nekad nevari pacelt. Es priecājos vienkārši atbraukt šeit un ar visu dvēseli dziedāt un atkal būt dziedātājs lomā un ne tikai priekšā stāvēt un dresēt savējos koristus. Tomēr savā ziņā šis koncerts diriģents arī izaicinājis. Gan tāpēc, ka kolēģi priekšā rodas milz atbildības sajūta, gan tādēļ, ka pašiem jāapgūst koncertam izvēlētā programma. Manā gadījumā šķiet, ka izaicina viss. Ja tu gribi sev pilnveidot savu diapazonu, savu repertuāru, savus kontaktus ar kolēģiem, dibināt attiecības, satikties pirms svētkiem, mainīties idejām. Pēc šī notikuma es braukšu uz mājām ļoti pagāta ar jauniem notikumiem un tiešām es varēšu atkal iet pie manām stokholmietēm un būt ļoti laimīga un mēs dziedāsim ar jaunu spāru atkal. Es tā domāju, ka nākotnē varētu katram no esošajiem diriģentiem dot tādu iespēju. Es domāju, ka ļoti laba ideja. Es varbūt pievērstu uzmanību, ka daži diriģenti ļoti pazīstamās dziesmās tomēr turēja notis. Ja viņi prasa no mums iemācīties no galvas, tad paši viņi tā kā īsti to neizpildīja. Jūlijā gaidāms koncerts, kurā diriģentiem pievienosies arī Mūzikas akadēmijas koris un tiks izdziedāt vēl plašāka programma. Būs dziesma, kuras mūzikas un vārda autors ir Emīls Melngailis, kā arī izskanēs papildināts Uģa Prauliņa pirmatskaņojums, kura ieskaņas bija iespēja dzirdēt Cēsīs. Un Zvejnieks un Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.